Labdien, dārgie draugi! Kā redzat, atrodos pie Baltkrievijas vēstniecības Latvijā, konsulārās daļas, kur atrodas Rīgā. Un blakus man ir plakāts, es ceru, ka tekstu var izlasīt. Šeit es arī vēlāk, šeit ir arī dāvaniņi Baltkrievu tautai no manis, un es esmu pilnīgi pārliecināts, ka man piebiedrosies arī man draugi un atbalstītāji. Un gribu jums, protams, paskaidrot, kas kalpoja par iemeslu tam, kādēļ es esmu šeit, un nevis kaut kur citur, jo šodien brīnišķīga diena un varētu laiku pavadīt daudz, varbūt, patīkamāk. Bet es uzskatu, ka katram cilvēkam ir atbildība, ka pret sevi, ne tikai pret sevi, pret savu dzīvi, pret līdzcilvēkiem un pret laiku un pret gaugalā, pret radītāju. Un mēs nevaram nodzīvot to dzīvi tikai sev, nevelti. Jau antīkie gudrie teica, kas dzīvojas ir sev, tas dzīvojas ir... Ne, teica tā, kas dzīvojas ir sev, tas tikai sev, tas dzīvojas ir velti. Un es to tā nopietni esmu ņēmis pie sirds. Un par impulsu tam šodienas akcijai, individuālajam piketam, kalpoja tas, ka paradoksālā kārtā mūsu valsti starptautiskā arēnā pārstāv cilvēki, kuri pat nav Latvijas tādi, no, pamat, varbūt viņiem arī ir kā otrā pilsonība Latvijas, bet viens ir Izraels pilsonis, viens ir Amerikas pilsonis, un tādēļ ir nevietā runāt par Latvijas valdību. Latvijai nav savas valdības, Latvijai ir okupācijas administrācija. Jau labu laiku vietējie kolaboranti sadarbojoties ar spēkiem, Latvijai nav naidīgiem spēkiem, ir panākuši to, ka Latvijai gandrīz vairs nav valsts pazīmju. Proti, nav savas naudas, nav robežu apsargāt, izņemot austrumu robežu. Nav savas valdības, ir tikai okupācijas administrācija, kura pilda citu, teiksim, augstāk stāvošu organizāciju un cilvēku un institūciju norādījumus. Ar ko tas ir rezultējies, mēs visi zinām. Mūsu valsts ir sarukus, bēgļu gaitās, tā skarbi runājot, ir devušies jau. Bet faktiski emigrēja, nu varam teikt, ekonomiskā emigrācija ir devušies jau daži lēš līdz pat 800 tūkstošiem cilvēku. Skolas tiek slēgtas, ciemati, ne tikai pat skolas, bet pat ciemati, un tas ir saprotams. Jo kam vajadzīgs ciemats, kam vajadzīga skola vai slimnīca, ja nav iedzīvotāji. Iedzīvotāji... Skaits rūk katastrofāli, Latvija ir visstraujāk izmirstošā valsts pasaulē. Un šie cilvēki, kuri to visu ir panākuši, šodien dod norādījumus un izsaka savu viedokli attiecībā uz kaimiņu valsti, Baltkrieviju, un uz tur notiekošiem procesiem. Tas ir nožēlojami un ciniski. Un viena no man akcijas, viens no maniem akcijas mērķiem, ir pasvītrot to, ka šī okupācijas administrācija nekādā veidā nepastāv, nepārstāv Latvijas tautas viedokli. Katrā ziņā lielas Latvijas tautas daļas viedokli. Un es to gribu darīt zinām ne tikai vietējiem iedzīvotājiem, bet arī Baltkrievijas iedzīvotājiem, jo man ir ļoti žēl, šo zemi, kura ir viena no pēdējām suverēnām valstīm pasaulē. Mums var patikt, mums var nepatikt Baltkrievijas vadība, tur ir, nu varētu teikt, prezidentāla republika, bet ņemiet vērā, draugi, ka ideāls jau nav neviens cilvēks. Ideāli nav neviena valsts, pat neviena ģimene nav ideāla. Un ja mēs gribēsim piekasīties, mēs atradīsim, kur piekasīties jebkam.
Bet ja mēs kādam gribam, kādu gribam redzēt ideālu, tad tas ir netaisnīgi. Nu, tad, ja tas būtu ideāli, tad tas būtu pats Dievs vai vismaz Jēzus Kristus. Bet cilvēki ir dažādi un, protams, katram ir savi trūkumi, katram ir savas priekšrocības. Un šī gadījumā es personīgi uzskatu, ka tieši Baltkrievijas prezidenta Aleksandra Lukašenko īpašības ir tās, daudzas no īpašībām, ir tās, kuras palīdzēja Baltkrievijai saglabāt savu suverenitāti, saglabāt rūpniecību, attīstīt lauksaimniecību, sakārtot infrastruktūru, nodrošināt labvēlīgu sociālo situāciju un tā tālāk. Tieši salīdzinot, kā krievi saka, все познаёт со сравнении. Latviski tas būtu visu var iepazīt salīdzinot. Un salīdzinot ar pārējām postpadomju valstīm vai republikām, kuras tagad ir kļuvušas par valstīm, kas arī, nu, vismaz Latvijas gadījumā ir stipri apšaubāmi, jo tā vairāk ir kolonija. Tad salīdzinot ar tām, Baltkrievija ir veiksmes stāsts. Baltkrievija ir uzdrīkstējusies arī pateicoties savam prezidentam. Es negribu viņu neaizstāvēt, ne noniecināt, bet tikai konstatēt faktu. Pateicoties savu prezidenta mugurkaulam, tā ir spējusi nostāvēt pret Pasaules veselības organizācijas muļķīgajiem, bet brieži vien klai idiotiskajiem ieteikumiem, kuri Covid sakarā un viltus pandēmijas sakarā, kuri pazemo cilvēkus, pasliktina viņu dzīves līmeni, grauj ekonomiku, iznīcina mazo biznesu, vidējo biznesu, rada augsni korupcijai un tā tālāk. Baltkrievija ir gandrīz 10 miljonu iedzīvotāju, liela valsts zeme. Un tādēļ tā ir pietiekoši liels resurss, lai iesaistītu speciālistus un vairāk vai mazāk noskaidrotu patiesību šajā sakarā, ko arī izdarīja prezidents. Un rezultātā viņi neslēdz uzņēmumus, neapturēja ražošanu un tā tālāk, un nesaspundēja cilvēkus pa mājām. Protams, ka var saprast, ka tas viss nepatīk tiem pasaules, citi to sauc par deep state, citi to sauc par, varbūt tie sorosīti, varbūt tie ir kaut kādas ekstrēmi liberālie spēki. Bet, protams, ka viņiem nepatīk šādas valsts eksistence un šādas neatkarīgas, suverēnas iekšpolitikas īstenošana. Kādēļ ir saprotams, ka viņi darīs visu, lai ieviestu tur savu kārtību. Nesen es skatījos, tagad saistībā ar Baltkrieviju ir ļoti daudz dažādas informācijas Facebookā. Un daudz cilvēki ir ļoti satraukti un iekarsušies. Un daudz ir asprātīgi plakāti, un viens no tiem ir tāds, ka ja jūs tagad nesargāsiet spēku struktūrām, ja jūs tagad nesargāsiet savu valsti, tad drīz jūs sargāsiet geju parādes. Tā ir skaudra realitāte. Kā zinām, Rīgā nākošajā gadā plānot plaša mēroga geju parādi, kur plīvos varavīksnes karoks. Izmantojot iespējas, pasaka, man nav nekas pret viņiem, lai katrs dara, ko grib. Man pilnīgi neinteresē, ko kurš dara savā guļamistabā, bet es kategoriski nepieļaušu propagandu uz ielas, sabiedriskās vietās, mācību iestādēs, izglītības iestādēs un tā tālāk.
Un mēs redzam, ka šī propaganda tiek īstenota. Flagmans līdz šim, līdz Trumpa atnākšanai bija Amerikas oficiālās personas. Man pat ir fotogrāfija, kur ASV vēstniecības darbinieki iet geju parādē ar transparentu pirmajās rindās. Šis viss ir realitāte šodien, kādreiz tik tīrajā un brīnišķīgajā un skaistajā Latvijā, kur tas bija neiedomājami. Šodien tā ir ikdiena. Un kļūst arvien sliktāk. Demokrātija ir viens trūkums. Tā ir vairākuma vara. Un dzīve rāda, ka nevienmēr vairākums ir saprātīgs. Kā runājām iepriekš, ir tāds varbūt mazliet parupšs piemērs, bet es tomēr atļaušos viņu pateikt. Ja, piemēram, Jānīts ar Pēterīti un Jurīti nolēma izvarot Ilzīti, bet Ilzīti nav ar mieru. Un viņi tad pilnīgi demokrātiski noliek šo jautājumu uz balsošanu. Nu, rezultāts ir skaidrs. Ilzīti paliek mazākumā un notiek vairākuma griba. Tādēļ es teiktu, ka demokrātija nav absolūts tāds laimes ķīla un nerisinās visas problēmas. Un es uzskatu, ka neskatoties uz pēdējiem notikumiem Baltkrievijā, šai kaimiņu tautai ir daudzējādā ziņā paveicies ar savu prezidentu. Uzsveru to, ka es neaizstāvu kaut kādas spēka lietošanas pārmērības vai tam līdzīgi. Nē, protams, ka nē. Bet no otras puses, kā valsts apvērsuma mēģinājumā var nosargāt varu? Ideāli būtu, ja visi būtu apzinīgi, visi būtu morāli tīri, skaidri un krietni. Bet dzīvē tā nav, un visticamāk, ka šīs zemītes arī tā nebūs. Tādēļ patīk mums vai nepatīk, bet valstīm ir iekšlietu karaspēks, ir milicija, policija un tā tālāk. Tā nu ir noticis, ka vairumā valstu policija aizstāv bagāto un varu, teiksim, varturu intereses un bieži vien darbojas pret tautas interesēm. Es neesmu pārliecināts, pat vairāk es uzskatu, ka neskatoties uz kādām neveiksmēm varbūt vai pārmērībām, šinī gadījumā Baltkrievijas vara cīnās par savas zemes neatkarību, suverenitāti, mieru un drošību. Un jā, dažreiz tas ir skarbi un dažreiz tas ir nepieņemami, bet ja mēs paraugamies, kādi spēki ir inspirējuši šo kārtējo krāsaino revolūciju, kas to finansē, kādi mediji to atbalsta, kādā veidā tas tiek atbalstīts, kādi personāži, kādi tipiņi to atbalsta, tad mēs redzam, ka tas ir mēģinājums Baltkrievijā ieviest kaut kādu, iznīcināt faktiski to kā suverēnu valsti un ieviest tur kārtējo veiksmes stāstu, kuru mēs redzam Ukrainā, Moldovā, daudzās arābu valstīs un tā tālāk. Un tādēļ varbūt vērīgāks skatītājs būs ievērojis, uz plakāta ir grābeklis. Šķiet, ka interneta komentāros grābeklis ir visbiežāk pieminētais vārds, jo Baltkrievijas draugi novēl šīs zemes cilvēkiem, tiem, kas mīl šo zemīti, ņemt vērā šos grābekļus, uz kuriem ir citi uzkāpuši un dažreiz pat vairāk kārt. Un arī mums ir pilnas tiesības, arī mēs esam zaudējuši savu neatkarību un suverenitāti, un mums ir pilnas tiesības ar vislabākiem nodomiem, kā draudzīgu žestu uzdāvināt Baltkrievu tautai
grābekli ne tādēļ, lai viņi uz tā uzkāptu, bet tieši pretēji, lai viņi to ņemtu vērā un neuzkāptu. Šis varbūt īsumā ir tas vēstījums, ko es gribēju pateikt, paskaidrot, kādēļ es esmu šeit. Es esmu par Baltkrievu tautu, es saprotu jauniešus, kuri dumpojas, kuri ir noguruši no tādas vienspersoniskas prezidenta valdīšanas daudz gadu garumā. Es saprotu to, bet visi jaunieši dumpojas un viņiem un visiem gribas dzīvot labāk. Bet es viņiem ieteiktu atbraukt uz kādu citu valsti, uz kurai jau ir realizēts veiksmes stāsts, kur ir notikusi jau krāsainā revolūcija, varbūt uz Ukrainu, varbūt atbraukt kaut vai šeit uz Latviju un paraudzīties, kā cilvēki dzīvo, kā tā ir dzīve, parādos, tā ir dzīve nedrošībā par rītdienu, valdības un parlamenta pieņemtie likumi līdzinās sankcijām, nevis likumiem. Un vienīgais, par ko mēs varam būt droši, ka rītā būs sliktāk nekā šodien. Tas arī ir iemesls, kādēļ tik daudz cilvēki ir atstājuši šo zemi. Un tagad kalpo un ceļ ekonomiku citās valstīs, kalpo citiem cilvēkiem un runā, un viņu bērni jau runā citās mēlēs. Novēlu Baltkrievu tautai šo spēku, gudrību atšķirt provokācijas no patiesiem centieniem pēc labākas dzīves. Nepavilkties un atkārtoju, es esmu tautas pusē un arī es saprotu arī prezidentu. Un es uzskatu, ka ir nepareizi kaut kādā veidā pretnostatīt, kā tas tiek darīts šodien bieži vien. Vienā pusē vara, otrā tauta. Nē, tas nav pareizi, jo viņi sēž arī vienā laivā. Un ja tā laiva nogrims, tad nogrims viņi visi, bet nu uzpeldēs, kā parasti, kas parasti uzpeld tādos pēc tādām revolūcijām, tie ir nu, mēsli, es tā mēģināšu pateikt maigi. Tie parasti uzpeld un sadala laupījumu. Vēlu Baltkrievu tautai uzplaukumu, stabilitāti, drošību. Un kā sveicienu es mēģināšu nodot vēstniecības darbiniekiem šo sirsniņas veidā kastīti ar gotiņām iekšā, uz kuras ir piestiprināts tautu dēls ar tautu meitu un grābeklis. Jo nenoliedzami šis ir vēsturisks brīdis. Un, protams, ne tikai Baltkrieviem, bet arī mums, jo tā bija pēdējā suverēnā valsts kaimiņos. Un būtu ārkārtīgi žēl to zaudēt. Man ir žēl, kad robežas tiek pārceltas, kad žoks, kad, teiksim, liberālisma un tās pasaules pseidodemokrātijas un mežonīgā kapitāls. Es pat nezinu, viss, daudz vārdus varētu virknēt. Šīs sistēmas, žoks tiek pārcelts un viņi izplešās, un tādēļ arī es vēlu pastāvēt, būt stipriem, gudriem, mīlēt savu zemi un pastāvēt par to. Paldies jums! To pašu arī es varu, protams, novēlēt mums, bet tas jau ir cits stāsts.